Re, viss ēters ir te! Apburtais loks. Tā var raksturot situāciju, kurā jau vairāk nekā mēnesi par simtgadīgu liepu rindas saglabāšanu ceļa malā cīnās īpašuma saimniece Galēnu pagastā. Pēc vairākkārtējām izvērtēšanām Preiļu novada pašvaldība, Latvijas valsts ceļa un dabas aizsardzības pārvalde tomēr vienojās, ka kokus, neskatoties uz to ainavisko vērtību, tomēr var izcirst. Vairāk nekā 21 rindā pirms 100 gadiem sastādītie koki, no kuriem lielākā daļa liepas, vēl pirms mēneša bija iemesls ceļa posma Viļāni, Maltas trūpi, Lomi remontdarba apturēšanai. Ņivku, kur rindas vītā ir tukšums, ceļa remonts atsokts, ieļeidz ar jū, turpinājās nesaskaņis, kai vītējūs iedzīvotoju, tai atbildīgūs institucijau vidā. Ceļa malā dzīvojošie uzsver, ka ir noguruši no birokrātiskiem strīdiem, ceļa remontu gaida jau sen. Ar pošu ceļu man tādi divizio karpi ir bijis, tad es gotava biju jūs visus zīdot, lai tikai ceļš būtu. Šleidiegoks vai dubļainoks, kas mums vērš strodoja par globieju, globšanas dienestā. Strīdi par koku rindu bijuši ilgāku laiku. Daļa iedzīvotāji ar parakstiem lūdza ceļu sakārtot, paredzot koku izciršanu, citi ar parakstiem vēlējās saglabāt alēju. Dabas aizsardzības pārvalde atzīst, ka koku rindai bija ainaviska vērtība, tomēr lēmums pieņems par labu ceļam. Atļaujā ir ietverts nosacījums, ka darbība var veikt, ja tiek nodrošināts, ka tiek iestādīta atpakaļ vietā koku rinda ārpus ceļa nodalījuma joslas ar vietējām sugām. Apstādījumus iestādīt un finansēt par saviem līdzekļiem apņēmusies pašvaldība. Tomēr blakus esošā īpašuma Liepkalni saimniece Iveta Seimanova to nevēlas. Viņa ir bažas par darba kvalitāti, ko veicina arī līdzšinējā komunikācija. Uz doto brīdi šobrīd tad ir nogriezts viens koks, kurš nav atļauts, jo nogriezt ir 22, bet pašvaldības jaunajā atļaujā ir tikai 21. Tur, kur ir jāraksta diametru, viņi ir ierakstījuši apkārtmēru. Un tātad saprotiet, tagad sanāk, ka visas nocirstās liepas ir dižliepas. Raizes raisa arī tas, ka nav skatīti iespējamie varianti gan veikt ceļa remontu, gan saglabāt kokus. Atbildīgajās institūcijās, tajā skaitā Latvijas valsts ceļi, uzsver, ka ceļam veikt seguma atjaunošanas darbus, nevis pārbūvi, tāpēc būvprojekts nav jāizstrādā. Ja tā tad liepas paliek, tad darbi apstājas pirms liepām un tālāk turpināti netiek, jo vienkārši tehniski to nevar izdarīt. Un tā kā tas nav pārbūves projekts, tad nekāda risinājuma nevar šajā brīdī tikt pieņemt. Vidēji gadā cīņa par kokiem ceļmalās notiek 2-3 gadījumos un tikai retā reizē tos izdodas saglabāt. Tāpēc jau saulaicīgi saglabājumiem dabas objektiem piešķirt vietējās nozīmes aizsardzības statusu jālūdz pašvaldībā, bet zinātniski to jāpamato dabas aizsardzības pārvaldē. Varbūt tad arī uzreiz saprastu, ka tad tik vienkārši nevar atjaunot ceļa segumu, tad tomēr jādomā par kaut kādu speciālu būvprojektu, speciālu pieeju. Preiļu novadā jau šoruden sāks izstrādāt jauno teritoriālo plānojumu, un tam par nozīmīgām dabas vērtībām privātīpašumos un to apkārtnē lieti noderēs arī vietēju iedzīvotāju informācija. Ausma Sprukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.